Šovakar Talsos leģendāra florbola spēle. Mūsējie beidzot pēc 10 gadiem ir atgriezušies Latviešu čempionātā. Arī fani šodien netrūkst, kuri atdod visu savu spēku par savējiem. LV Floorball līga ir augstākā floorball līga vīriešiem Latvijā un tajā spēlē 14 komandas. Piektdienas vakarā laukumā tikās Talsu un Ulbrukas komandas, līdzjutējiem sagādājot spraigas emocijas. Kāpēc Talsnieki ir labākā komanda? Tur jāpaskatās uz čaļiem, viss skaidrs, cīnās un viss būs kārtībā. Kāpēc tu fano par floorball? Kaislīgas dzīvesveids, kaislības. Kāpēc jūsu komanda ir labākā? Tāpēc, ka dzeltena ir uzvaras krāsa un čempioni. Talsu un Ulbrukas komandām šī pusfināla sērijā bija jau trešā spēle, bet pirmā, kura tika aizvadīta Talsos. Pirmajā mačā uzvaru guva Talsinieki, otrajā Ulbrukas komanda un nu, spēlējot mājās, Talsinieki sērijā atguva vadību 2-1. Trešais puslaiks beidzās ar rezultātu 5-5. Papildu laikā Ulbrukas komandas spēlētājs guva 2 minūšu noraidījumu, ko veiksmīgi izmantoja Talsinieki 40. Sekundē pateicoties komandas kapteiņa Arta Raituma piespēlei, Armands Budreika guva uzvaras vārtus. Emocijas fantastiskas, spēle grūta patiešām, paldies faniem. Nu, nekas, nekāda eforija nav pamata, nākamā spēle arī vēl smaga tāpatās. Kas varbūt šodien bija tā veiksmes atslēga? Es domāju, smags darbs aizsardzībā un tie momenti jau atnāca arī beigās. Kāda sajūta iesitot tos galvenos vārtus? Nē, emocijas patiešām patīkamas. Viss spēle tiešām negāja. Un ko šitais nozīmē? Komandas biedri man mīla laikam, tas lielākam nozīmē to. Grūti aizvākt smairi no sejas pēc šādas spēles. Tagad super emocijas un super, ka ir tik daudz Talsos līdzjutēji, kas mums piedod vēl papildus emocijas klāt un dod mums spēku cīnīties līdz pēdējiem. Kā redzējām, atspēlējāmies 9 sekundes pirms beigām un super, kad šitik svarīga spēle neizšķīra muļķīgs noraidījums, ko mēs dabūjām par sastāvu skaitlisko pārkāpumu, ka varējām. Ka bija iespēja atspēlēt, tas ir iespēja vērst visu par labu. Tas ir super. Cīņa normāla. Bišku skumīgs prāts ir tā, ka zaudējām pašu savām kļūdām. Vajadzēja vinēt šo spēli, tas arī viss. Kādas tad bija tās kļūdas? Noraidījumi nevajadzīgi, kur zaudējām vārtus, kas nozīmē, ka disciplīnu neievērojam. Un bija momenti, kurus nerealizējām. Mums vajadzēja vēl tur 3-4 iesist, pārliecinošā vadībā būt un viss būtu bijis kārtībā. Tālāk Talsiniekiem turpināsies cīņa ar šo pašu komandu, jācīnās līdz 4 uzvarām. Kā saka Mārtiņš Maķevits, tagad tik sāksies īstie mači par iekļūšanu finālā, kas notiks arēnā Rīga. Visi fani ir aicināti braukt līdzi, pulcēties 111. Sektorā un palīdzēt Talsiniekiem cīnīties par medaļām. Baiva Demberga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.